Jā, rudens ir atnācis, vasara ir beigusies. Kas to būtu domājis, tik ātri, nes kur palika viss tas laiks. Ok, davai. Es atvēru avīz, vēl nedaudz pievēru sats un uzdūros veidam, kādā būtu 50 latus. Man nepaveicās, tas nav ievērīgs fakts. Es tikai pamanīju to, kas vienmēr bija blakus. Man vajadzēja izmest cigaretes nejauši, lai saprastu, ka varu visu dienu nepīpēt. Tā nav veiksme, nekas ievērīgs arī. Es tikai pamanīju to, kas vienmēr bija manī. Šķiet, redzu tevi pirmo reizi, kad es stāvu malā. Bet patiesībā simto reizi tu man gāji garām. Kā vispār vēršās veikli, kā kad demolē. No kārtējās ejas bulī par meiteni ar dekoltē. Lūpas sarkanāks, kā divas zemenes. Es atkal gribu rakstīt viņai dziļu SMS. Jocīgi, ka viņai blakām teikt šo ziņu nelec. Es saprotu, cik viņa skaist, kad viņu neredz. Ir dzīvē tādas lietas, jārada tām peses. Jo tās ir jābauda no tāluma kā gleznas, lai redzētu daili, pēc kuras rokas pastieptos. Beigās sanāk, ka tikai eju prom, lai atgrieztos. Kāda cena ir redzēja, kas laupīt. Līdz mūs pamet, mēs pat nezinām, cik daudz mīlam. Nenojaust, ko tiešām jūt, nerubi un pats zini. Ir kā roka, tu to nejuti līdz sasit. Sieraudzī vienā kadrā videoklip. Cits, kā no lata dabūt kādu miljonu. Cik daudz demanu vajag prasīt deman. Laikam tomēr ne tikai ar acīm redzam. Pasauli ir pilnīga un tajā ir viss, bet lūram uz likto pusi, kā bajāt uz citu. Nekas nenāk no zila gaisa, vajag man atziņas rūdī. Tas vienmēr ir te bijis kā nākamā paziņa pūlī. Visu piefiksē, visu ieraudzī. Kas to bieži spēj, lai tas piebrauc rīt. Jo uzskaļau ceru tas tulbi, kaut es zinu, ka gudrības cena ir kļūda. Viss.